Es nāk. Jesus. Es biju ļoti lepns, tāds trombonists bija diezgan tāds lepns. Man labi sanāca spēlēt trombonu kā tādu. Tagad nu, mazāk. Tagad normāli, jā, var izturēt. Jā, Lācis ir mans priekšnieks, jā. Un tā jau var ir? Ko tu viņš pats var varētu? Jā, es arī esmu viņa priekšnieks. Un tā arī ir. Tas stulbi sanāk. Jo viens pats es tā baigi ar sevi tik galā nu, nevar mūzikā. Nu, jo es maz no mūzikas ko saprotu. Bet es biju talantīgs. Nu, man ir paveicies, ka es izeju uz to savu kolēģi. Profesionalitāti. Bet viņš ir palicis kārtīgāks, viņš daudz vairāk dziesmām tekstu, es jau zinu no galvas. Ja iet runa par vārdiem, tad tikai pusotu koncertos var redzēt tādu situāciju, ka publika jau dzied līdzi vārdu, bet viņiem kaut kas aizstāv. Beidz šīkstēt un nāc strādāt, vecīt. Es saprotu, tu dziedi, bet to normāls darbs ir kaut kāds? Nu, nav man normāls darbs, jā, es atzīšos. Forši. Aizbrukt pie cilvēkiem, pārrunāties. Ja vēl kāds joks labs sanāk uz skatuves, tad vispār forši. Interam bija aizlīmēts trombons no sākuma, kad viņš iznāca. Viņam bija vārdu lapa noņemt ar un uzlikt uzraksts teksts jāmācās no galvas uz koncertā tieši. Jā. Nu, tas bija mazmūras bija... Visiem bija, ko nosmieķi. Kad trombons bija, trombonu iemūtas bija esmērēt savu upkrā. Par to lūpkrāsas citu, viņš tas vēlreiz pierāja to, ka viņš tajā skatuvē dzīvo tieši tajā brīdī. Jo viņš pats bija redzējis, ka viņam ir nokrāsos tas moštuks. Bet viņš par to skaidrētu laiku aizmirsta to. Droši viņš spēlē. Šī ir tā, nu tas trakais entuziasms, kas viņai ir piekšējā. Tā, viņš ir. Viņš ir talantīgs pēc vēlē, jo, man liekas, ņem ļoti daudz iedots. Viņam tas raksturs arī atbilst tāds, lai viņš piestrādā un tur sev grožos un tad viss sanāk. Akāja, Indonīzija, my house on fire. You come to me, wild and wild. Tagad jau tur slāvē dikt un skatās televīzijas. Vakarā noskatījos, kā viņi sauc to pārēļu. Matā. Jā. Bet jūs jau teicāt, lai es eju prom no turies. Pilnīgi pareizi. Vēl vienreiz parādies un tinies. Tīnies, jo to tu izdarīji ļoti labi, bet tas ir tikai tāds šovs, ja tu atdarinā citus. To tu izdari ļoti meistarīgi, bet tev jābūt, lai tev atdarinā. Ja? Tas pēc gadiem. Nu, ceresim. Godīgi sakot, es ar daudziem māksliniekiem strādāju, bet tādu spēju uz skatuves nu, izdzīvot to, ko viņš dara, es nu, laikam redzu tikai viņu. Un es apzinos arī to, ka es varu vēl vairāk, vēl labāk izdarīt to, ko es daru.